Riktīgi labais piedāvājums, bet tātad, kas tev būs vajadzīgs? Speciāls aprīkojums, tad viss tev to nodrošinās, tātad programmatūra skaidrs kompi laptopu atradīs. Tātad. Tālāk, Volvo valodas maiņa panelī. Paskaties, valoda te ir mēmākā. Redzi, tu neko tur nevari saprast, kas tur rakstīts, kas tur ir, kas tur nav. Tātad visu pilnīgi informāciju iedosim, kas ko kā. Tātad izgatavojam programmatūras, tātad kas tev jāizdara būs. Vienkārši jāizlas ārā programmatūra no paneļa, jāatsūta mums. Mēs veicam notaucīgi valodas pakotnes izgatavošanu. Tātad krievu, latviešu, angļu, nu tas standartā. Jo šitā tošina mūsu platuma grādos nav saprotam, vai ne? Pasties, nu ko viņš tev raksta? Fardorer. Fūļi pās, poļerastikā, nu jā, kaut kas tas ir tātad. Pa lielam, kas tev jāizdara? Jāizlas softs ārā no paneļa. Tas ir šitiem Volvo, jaunākiem Volvo, tiem, kas ir ICMs, tur arī tālāk būs video, tātad izlasi ārā. Atsūtīs soft pie mums WhatsAppā vai e-pastā. Un viss tā attiecīgi, pēc tam vienkārši mēs veicam šīs programmatūras izgatavošanu tev. Aizsūtam, tu vienkārši iesper iekšā un gatavs. Un tev ir latviešu valoda vai krievu valoda panelī, Volvo automobiļiem, bet tas ir tikai par Volvo runa, ja? Un tas ir tādā gadījumā, ja tu gribi ieguldīties aprīkojumā un uzsākt valodas maiņu panelī, piemēram, ja? Kam varbūt arī interesē, mušu savu Volvo nomainīt, nu diezgan padārgi būs, tāpēc labāk aizbrauc pie mums vai kāda zināma, kur tu vari to izdarīt. Tātad. Programmatūra pieskaņojas atbilstoši skaidrs šasijas numuram, tātad atbilstošai mašīnai pēc komplektācijas, jo neko citur tu baigi neizdarīsi, un tas viss strādā. Tad šī gadījumā kas notiek tālāk? Paskatīsimies, kā tas notiek tieši ar kompi. Tātad par to, kāds instruments vajadzīgs un ko darīt, viss ir skaidrs. Kas tev jādara ir? Jānospiež ir connect, un redzi, viņš konektojas klāt tagad pie paneļa S1, panelis pievienojās tātad, jā. Un pie paneļa esam pievienojušies, tad attiecīgi varam sākt veikt funkciju. Kā redzi, divas funkcijas, te ir read and write, tātad nolasīt un ierakstīt. Nolasīsi oriģinālo failu, to mēs tev pārveidosim, un vienkārši pēc tam iespērs iekšā šajā te atmiņā 0L85D procesorā jau mūsu modificēto programmatūru, lai tur visu tev čotka rādītu. Tātad šādi esam pieslēgušies. Tālāk, es domāju, informācija tev ir skaidra connect, disconnect, read, flash, write flash, šīnī gadījumā tieši flash tev ir jānolasa un flash arī jāieraksta. Un tāpat e-prums nolasīt un ierakstīt. Obligāti vispirms visu vajag nolasīt un saglabāt, lai ja kaut ko nenogāst, kā saka, un pēc tam ierakstīt atpakaļ iekšā programmatūru. Change odometer, šī arī ir interesanta funkcija, bet nu, ja panelis jāmaina, nezinu, vēl kaut kas tur notiek, jā, ar paneli instrumentu jāliek cits, tad šo funkciju arī ir ērti pielietot. Šīnī gadījumā mums tieši iet valodas pakotnes maiņa, tāpēc mēs vienkārši laižam read flash. Un arī tāpat rīt e-prūm, lasam ārā. Un pavisam noteikti to tu redzi šeit lejā, redzi? Reading flash memory. Šīnī gadījumā las ārā, tad tur vienkārši lejā skaties, kā tev rekurs skrien. Skrien kvadrātiņi, redzi? Ātri lasās, ērti, viss notiek, fiksi. Nu, te attiecīgi nolasītie softi. Dim, tātad oriģinālais, e-prūms oriģinālais. Un dim latviešu valodu, ko mēs tagad gāzīsim iekšā. Izvēlamies failu. Nospiežam podziņu open. Fails mums iekačājas iekšā. Nu, un pati maģiskākā podziņa ir write flash, un tad viņš tev saka, are you sure you want to do this operation? Un tu saki, yes. Un skatāmies, kas notiek. Wow, tagad gan nekādā gadījumā neko nerauj, ne OBD portu, neko neaiztiec, neelpo. Šinī gadījumā, ja kaut kas noiet greizi, nu, tu paliec bez instrumentu paneļa, nogāz visu kompi, nogāz volvītis, paliekas pilnīgs, ieģelīts, tāpēc šeit neko neaiztiekam, neko neraujam, vispār neelpojam. Skaties, lai tev bači pilna laptopam, nu, lai viss notiek korekti, jo tas faktiski rakstīšanas laiks notiek ļoti ātri, redzi? Dzenās iekšā 1, 2, 3, pasties. Nu, redz, kāda tev interesanta biznesa ideja, tā kā, jā, raksti WhatsAppā, ja interesē, visu to pasākumu varam saorganizēt, tiks pie aprīkojuma, nu, bet skaidrs, ka ir jābūt ieguldījumiem. Tāpat pavelti, kā saka, nekas nenotiek, vai ne? Paskaties, 255 bloki, flash statut writing commanded done, nu, ko, tagad ir interesants moments, ja? Tad arī, kur tas nobraukums bija, tagad mums vajag zin, ko tagad? Disconnected, un paskaties, panelis pamodās, urā! Bremžu sistēmu bojāt! O, atvērts vadītāja durvis. O, ABS nepieciešams remonts. O, ļoti daudz funkciju, tas nekas. Mēs pārstartējam, bet tev vajadzēs arī jau, pavisam noteikti, diagnostikas iekārta. Diagnostikas iekārta, vienalga tur kāda tev būs, jā, bet lai tu varētu pieslēgties un nodzēst kļūdas. Iedodam dziesmā viņu, pielic. Obligāti vēl, kas tev jāizdara, ir jāuzliek pukstens pareizi. Tas arī būtu efektīvs darbiņš, ko izdarāms. Atvērts vadītāja durvis. Nu tad pastāmies, ko viņš tur vēl rādīja? Ā, nu viņš rāda mums atvērts vadītāja durvis. Tā ir tā šobrīd lielākā problēma, kas mums te bija, vai ne? Ka nebija latviešu mēles iekšā. Latviešu valoda ir, tā kā viss notiek. Viss strādā. V
Vēl, kur tev jāieguldās, protams, iekšā arī noteikti būs normāla diagnostikas iekārta. Tas arī ir ļoti svarīgs. Pie kur šī gadījumā redzīja, cik feina rāda. Update, apiem ir update, un update nāk ļoti bieži un ļoti ātri, diezgan efektīvi, tāpēc arī tev vajadzēs noteikt iekārtu. Varbūt tev jau ir diagnostikas iekārta, tā kā viss kārtībā, bet nu šī gadījumā šī ir vienkārši efektīva ierīce, ar kuru ļoti ātri, ērti var strādāt. Ja cik forši visu rāda, mums, kas mums te ir, kas mums te nav. Jā, un tāpat tās gaida to skaņu, kad VCI savienosies ar automobīli. Būs tāds pip, jābūt būtu pip. Diagnostic loading, un arī saprast ar pēc voltāšu, redzi, kamēr ir šitā te, tad viņš pievienojies vēl nav, jā. Tas nozīmē, tad, kad viņš savienosies, tad būs bips. Un tajā brīdī, tad viņam ir tā komunikācija. Starp citu jākā komunikācija uzreiz, jā. Tātad, tak, kur mums te ir VCI, redzi, uzspiedz VCI, viņš rāda sarkanu krustiņu. Redzi, viņš konektējas tagad Bluetooth. O, pip, gatavs. Ok, savienojās automatically search. Read viņa kodu, viņš nolasa kodu un lasam ārā kļūdiņas. Tikmēr izliekam pukstini pareizi, lai rāda šito roku visu efektīvi. Nu lūk, uzpildīt mazgāšanas šķidrumu, tur bija rakstīts pareizi, ja nemaldos, tā tur bija, jā. Tā kā, nu, ja interesē viss šī padarīšana, tad jā, droši raksti zvani, sakārtosim visu to padarīšanu, tā lai tev tur viss strādātu, viss notiek. Uz Volvo, diagnostika, programmēšana, viss iespējams, un valodas maiņa panelī ļoti efektīvi. Thanks for watching, seko līdzi, raksti WhatsAppā, droši uzdod jautājumus uz sakariem.